Žēlastība jums un miers no Dieva, mūsu Tēva, un no Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Klausieties šodien svēto rakstu vārdus no Marka evaņģēlija 12. Nodaļas. Jēzus savā mācībā sacīja: sargieties no rakstu mācītājiem, kam tīk garos svārkos staigāt un tirgus laukumos tapt sveicinātiem un sinagogās sēdēt pirmajās vietās un goda vietās viesībās, kas aprī atraitņu namus un liekulībā tur garas lūkšanas, šie dabūs jo grūtu sodu. Jēzus nosēdās ziedojumu šķirstam pretī un skatījās, kā ļaudis meta šķirstā. Un daudz bagātu iemeta daudz, un kāda nabaga atraitne nāca un iemeta divi artavas. Un viņš pieaicināja savus mācekļus un tiem sacīja: patiesi es jums saku, šī atraitne vairāk iemeta nekā visi, kas ziedojumu šķirstā ir metuši, jo visi no savas pārpilnības metuši, bet šī no savas nabadzības iemetusi visu, kas tai bija, visu savu padomu. Nāca svētais gars, nāca apgaismo mūsu savu vārdu patiesībā, jo tavi vārdi ir mūžīga un svēta patiesība. Āmen. Jūs zinat teicienu: ne viss ir zelts, kas spīd. Un tā tas ir cilvēku priekšā daudzkārt. Lietas, kas rādās labas un vērtīgas, patiesībā tādas nemaz nav. Un tā šeit ir stāsts par rakstu mācītājiem. Šiem rakstu mācītājiem patika rādīties ļaudīm priekšā, labiem, pareiziem, priekšzīmīgiem. Un godīgi jāsaka, kuram gan no mums cilvēkiem arī nepatīk rādīties labiem, pareiziem, priekšzīmīgiem. Bet šie rakstu mācītāji bija tā kā vēl gājuši tālāk. Viņi reliģiskā ziņā gribēja izrādīties tie labie un pareizie. Un viņi teica: skatieties uz mums, ar mums ir viss kārtībā. Viņi bija tie perfektie, labie, pareizie. Bet Jēzus no viņiem brīdina. Jēzus saka: esiet uzmanīgi. Tie staigā garos svārkos, tie dievnamā sēž pirmās vietās, visur viņi iet kā goda viesi, viņi priekšā skaita garas, jo garas lūkšanas. Bet viņš saka, kāds no tā ir labums? Viņš saka, tā ir tāda reliģiska izkārtne, tā ir āriena, tā ir virspuse, aiz kuras tie ir paslēpušies. Un šeit Jēzus mums dod dziļu ieskatu cilvēka dabā. Un viņš bieži lieto evaņģēlijā šo vārdu: jūs liekuļi. Kad Gliks pirmoreiz tulkoja Bībeli latviešu valodā, šī vārda liekuļi vēl nebija. Viņš pirmais sāka lietot šo vārdu. Un kā tad viņš izgudroja šo vārdu? Viņš izgudroja to no vārda izlikties. Liekuļa daba ir, otrā daba ir tāda, ka viņš visu laiku izliekās, viņš maskējās, viņš rādās labāks nekā ir īstenībā. Un Jēzus saka, ka šī liekulība, šī izrādīšanās cilvēkam ir tik raksturīga, tik lipīga lieta, ka tas ir viens no lielākajiem šķēršļiem cilvēkam uz ticību. Tas visu laiku maskējās. Tas nekad nav īsts. Tā Jēzus saka viņiem šie garie svārki, viss šīs dievbijīgās pozas un cilvēku godināšana šiem rakstu mācītājiem bija domāta, lai radītu iespaidu, ka ar viņiem jau viss kārtībā. Un Jēzus viņiem to teica tieši acīs un viņi dusmojās,
un viņi atteicās tam ticēt un pieņemt. Un šī ir teksta pirmā puse, kurā Jēzus pārmet viņiem liekulību. Teksta otrā puse ir pozitīva. Jēzus aicina ieskatīties dziļāk patiesībā. Viņš rāda pozitīvu piemēru, kur tad tas īstais ticības zelts ir atrodams, kur mājo patiesība, kur mājo īsta kalpošana. Un seko šis stāsts par atraitni. Kas viņa bija? Ārēji viņa bija visai neievērojama būtne. Lai nu kur, bet ne tur mēs meklētu īsto patieso vērtību. Taču Jēzus acis ir pievērstas tieši viņai. Un viņš arī mūsu acis grib pievērst šai atraitnei. Viņš rāda mums kaut ko dziļāku, kas pirmajā brīdī šķiet necils un neievērojams personāžs. Viņā mēs atrodam to kausēto un pārbaudīto ticības zeltu. Un to mēs Bībelē bieži redzam, kā Dievs apgriež lietas otrādāk, kur liekas cilvēkiem, ka tur ir tā īstā lieta, viņš saka nē. Viņš lepnos pazemo, bet neievērojams pazemīgos viņš paaugstina. Tāda ir Dieva žēlastības kārtība, ka mēs nevaram skatīties uz cilvēkiem un spriest pēc tā, ka tas ārēji izskatās. Šie rakstu mācītāji visiem likās, nu viņiem nav nekādas vainas. Un Jēzus saka, viņi nekam nedar. Un tur, kur visi saka, šī atraitne, viņa nekam nedar. Tur Jēzus saka, tur ir īstā lieta. Un arī savā sadzīvē mēs pazīstam šo te patiesību. Kad jūs iepazīstat kādu cilvēku, jūs zinat, ka nu, pirmajam iespaidam tā ne līdz galam var uzticēties. Pirmais iespaids var būt viļošs. Vispār iepazīt cilvēku, tā nav viegla lieta. Visi sākumā izrāda sevi no labākās puses. Visi pūlās un cenšas atstāt iespaidu. Un mēs labi zinām, ka lietas būtība jau ir kaut kur dziļāk. Tā ir dziļāk par ārienu un virspusi. Mums latviešu valodā ir tāds skaists teiciens. Tie klusie ūdeņi, tie dziļākie. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nevis tajās ārišķībās, nevis tajā, ko pirmajā brīdī mēs uztveram, nevis tajā lietā ir. Nevis kāds, kas daudz runā un saka, ka viņš ir tas labais un pareizais. Nē, klusie ūdeņi ir tie dziļākie. Jo mēs zinām, ka cilvēku starpā notiek daudz maskēšanās, daudz izlikšanās. Mēs nezinām, kam no tā viss ticēt. Mēs ārienei nelīdz galam varam uzticēties. Un tas ir svarīgs atgādinājums šodien straujajā virspusīgajā laikmetā. Vai šodien mēs nedzīvojam ārišķību kultūrā? Vai sociālie mediji vai sabiedriskais diskurs nav pilns ar tēliem un ar vīzijām, kā tavai dzīvē ir jāizskatās? Kā tev ir jāēd, kas tev ir jāvelk mugurā? Kā tev būtu jādzīvo, lai tu atbilstu normai? Lai tevi varētu saukt par veiksmīgu cilvēku. Mums gan arī vai vizuāli tiek parādīts, kā izskatās laime. Tepat jau tā laime ir. Rokas stiepien attālumā. Vai tu jau esi to satvēris? Un parasti tā tas arī paliek rokas stiepien attālumā. Mazliet par tālu, mazliet par dārgu, mazliet par grūtu, lai to sasniegtu. Bet Bībele mums atgādina, kad beidzot mēs sapratīsim un iemācīsimies nesekot šīm ārišķīgajām maldugunīm.
Pasauli gan tev dzīs skriet pakaļ šiem virspusības elkiem, bet tev jāzina labāk, kāds ir visas elkdievības gals. Šie viltus paļāvības objekti gan sola piepildīt tavu dzīvi un dāvāt tev laimi, bet Dievs tos visus sola satriekt un apgāst. Tas kungs saka, savu godu es citam nedošu, nedz savu slavu elkiem. Tāpēc šis teiciens arī mums atgādina, ne viss ir zelts, kas šai pasaulē spīd. Taču, kā jau ievērojām Jēzus vārdos, šis zelts ir atrodams tur, kur īpaši neviens negaida. Arī daudziem ļaudīm ir apjauta. Cilvēkiem ir instinktīva apjauta par to, ka labākās lietas šai dzīvē taču nav virspusē. Labākās lietas ir bez maksas. Vai prieks, vai miers, vai mīlestība un draudzība nav šādas lietas. Taču pieredze rāda, ka šīs pasaules skrējienā pēc spožā un ārišķīgā šīs elementārās vērtības kaut kur paliek iepakaļ un aizmirstās. Un mēs līdz ar gliku sakam Dievam žēl. Šis te vārdiņš diemžēl, glika Bībelē ir Dievam žēl. Dievam žēl, ka tā. Un tāpēc Bībele mums nāk ar nemitīgiem atgādinājumiem. Vērs savas acis uz augšu. Piesien savu sirdi Dievam. Sakrāj savā lādē to, ko kodas un rūsa nemaitā, ko laika zobs tev neatņems. Tiecies vispirms pēc Dieva valstības un pēc viņa taisnības, un pārējās lietas tev tiks piemestas. Citiem vārdiem meklē to, kas ir dziļāks. Topi bagāts Dievā. Un par to mēs tikko lasījām. Kur šai rakstu vietā atrodas īstā bagātība? Un tas kungs mums to rāda. Viņš, kas neuzlūko cilvēka vaigu, viņš rāda mums uz šo atraitni templī. Visiem pārējiem vērotājiem viņa bija tikai nabaga sieviete. Visi zināja viņas likteni, viņa ir atraitne. Viņa ir viena pati. Šī atraitne bija nākusi dievnamā. Viņai pat lāga nebija ko ziedot. Nekādas dižas naudas viņai nebija. Tos divus nieka grašus, kas tai atlikuši, viņa iemeta ziedojuma traukā. Kā viņa tālāk iztiks? No kā viņa pārtiks, kur viņa ņems padomu. Tā vien likās, ka līdz ar pēdējiem grašiem viņa visu savu dzīvi ir iemetusi ziedojuma traukā. Ja pareizāk sakot, viņa savu dzīvi bija iemetusi Dieva rokās. Viss mans padoms ir pie Dieva. Lai viņš man palīdz. Lai viņš gādā. Lai viņš, kas ir bagāts, mani nodrošina. Lai viņš man dod dienišķo maizi. Lai viņš dod visu, kas man vajadzīgs. Apmēram tā mēs varam iedomāties šīs atraitnes ticību un paļāvību. Tur Jēzus rāda mums īsto bagātību. Mēs prasām, kur tad ir tā bagātība? Tā ir apslēpta, tā ir neredzama. Tā ir noslēpta ticībā. Ar savu plašo un dāsno un Dievam pievērsto sirdi, viņa dievnamā to apliecina, kur ir visa viņas manta. Viņa vairs necer uz cilvēkiem. Viņa vairs necer uz pasaulīgām izdevībām. Vai Pilāts nāks, vai Herods nāks un viņai palīdzēs? Nē taču. Viņa cer uz Dievu. Savu pestītāju. Tā mēs lasījām arī šajā lasījumā. Ticīgie ir kā nabagi,
bet kas daudzus dara bagātus. Viņi ir kā tādi, kam nav ne nieka un kam tomēr ir visas lietas. To redzam arī šajā ticīgajā sievietē, cik bagāti viņi ir svētīti pie Dieva, cik daudz viņai ir Dieva vārda ticības, viņai pietiek gan šim laikam, gan mūžībai. Un Jēzus saka, viņa ir iemetusi vairāk nekā citi. Mēs prasām, kā tas var būt? Bet tieši tā Dieva apslēptībā notiek visas svarīgākās lietas. Tā tas bija toreiz, tā tas ir joprojām. Īsta bagātība ir tur, kur neviens to nemeklē un negaida. Īsta bagātība, kas dārgāka par zeltu un sudrabu. Un lielākā daļa pasaules staigā tai garām un nesaskata tur nekādas vērtības. Pat arī kādreiz kristieši, diemžēl, staigā paši apkārt savai bagātībai un to netur. Dievu vārdus netur savu ticību, netur sakramentus par lielāko vērtību. Piemēram, kristība, kas bija šodien mūsu vidū. Mazais Pauls šodien saņēma kristību. Vai tā nav grandioza dāvana? Šīs mazās ūdens saujas, ko tad tās dod, ko tad tās maina? Bet mēs ticībā zinām, tas nav parasts ūdens. Tas ir ūdens, kas ir ieskauts Dieva varenajos vārdos un solījumos. Un kristības vārds sola, ka šis mazais grēcīgais cilvēciņš ir kļuvis par svēto. Ka viņš ir nomazgāts tīrs un balts no iedzimtā grēka melnuma. Un tagad viņš mazgāts un atjaunots un kā jauns radījums ir nācis draudzībā ar Dievu. Vai tā nav bagātība, ko Pauls šodien saņēma? Un tā tas ir ar vairumu Dieva darbiem šai pasaulē. Ārēji tie nesola neko dižu. Ja mēs padomājam par to, ko pats mūsu kungs darīja šai pasaulē, kā ārēji izskatījās viņa dzīve, vai Jēzus, kad jūs domājat par viņu, vai viņš atgādina valdnieku? Vai viņš nāca ar neatvairamu spēku, kā viņš varēja? Vai viņš gāja ar uzvarošu gaitu, būdams visu svētākais? Viņš bija apslēpis savu spožumu Bētlemes pazemībā. Būdams visu varenais savos vārdos un savos darbos, Jēzus rādījās kā parasts cilvēks. Būdams visādā ziņā skaistākais no cilvēku bērniem, viņš ļāva sevi noklāt ar atbaidošiem ērkšķiem un brūcēm. Būdams pats taisnākais virs zemes, viņš ļāva sevi pazudināt kā netaisnu noziedznieku pie krusta ļauno laupītāju sabiedrībā. Ko es ar to visu gribu teikt? Kad kungs nāk savā godībā pie mums šeit lejā, viņš nāk mūsu pasaules cilvēciskos dubļos. Viņš nāk nemanām. Un tāpat, kā šī atraitne nāca uz dievnām un palika nepamanīta, bet kunga acīs bija dārga, tāpatās arī notiek visi dieva darbi šai pasaulē. Padomājiet par to, ka Jēzus dzīve arī taču bija ziedojums. Pasaules priekšā cilvēki domāja, tas ir lieki, tas, ko viņš izdarīja, mirt pie krusta. Tā bija nevajadzīga nāve. Tas likās, ka it kā tie būtu nieka pāris graši, kas izmesti, kā mēs to redzam šajā stāstā. Bet Bībele mums saka, ko nozīmē Jēzus nāve. Tā bija atpirkšanas maksa.
Tur ir tādi dziļumi, par kuriem mēs varam domāt visas savas mūža dienas. Tur ir tādi dziļumi, tur ir tāda cena, ka mums ik reiz, kad mēs saņemam piedošanu, par to ir jādomā. Ik reiz, kad notiek kristības, mums par to ir jādomā. Ik reiz, kad mēs saņemam vakarēdienu, mums ir jādomā, ko tas kungam maksāja. Par tevi dotas, par tevi izlietas. Tā ir tāda bagātība, tie ir tādi dziļumi, ko nekāds prāts nespēja aptvert. Un tā domājot arī par savu dzīvi šai pasaulē. Tādi esam mēs un tāda ir mūsu dzīve. Tā ir apslēpta dzīve. Kā apustulis raksta, mūsu dzīve līdz ar Kristu ir apslēpta Dievā. Apslēpta Dievā. Taisni tā kā šīs atraitnes gadījumā. Tāda ir mūsu dzīve. Tāpēc mums nav nekas jāizliekās. Mums nav nekas jāizrādās. Mums ir jāatmet šīs maskas un jādzīvo patiesa dzīve. Nedzīvosim ārišķīgi, nedzīvosim pa virspusi, bet vienmēr skatīsimies dziļāk. Tā kā Dāvids 51. psalmā saka, Dievam patīk patiesība, kas mīt sirds dziļumos. Tādu patiesību es gribu novēlēt arī jums šodien. Lai Dieva vārdi arvien mājo jūsos, lai tie izgaismo jūs, lai Dieva vārdi ir tā bagātība, kas nezūd, ko jūs paturiet mūžīgi. Tad jūs patiesi esat bagāti Dievā, un šī bagātība reiz atklāsies. Ticiet tam. Āmen.